Un man ir tā privilēģija iesākt šo tēmu ar šī vakara lekciju. Un es gribētu sacīt pašā sākumā dažas tādas tiešām ievadu lietas. Es domāju, viens tāds smaguma centrs mums būs rītdiena un arī, protams, svētdiena, kad mēs varbūt vairāk runāsim par iespējamiem risinājumiem un par to, ko mēs varam darīt, lai mēs šo dvēseles dziedināšanu piedzīvotu. Bet droši vien šajā pirmajā vakarā mums ir vairāk jāparunā par tādām nosacīt vispārējākām lietām un jāmēģina iezīmēt pat šī problēma un to, ko mēs taisamies arī šajās dienās darīt. Un tāpēc es iesākumam gribētu mazliet mūsu pārdomām apstāties pie pašas šīs Bībelē īstenībā ļoti bieži lietotās metafors par ceļu. Jūs droši vien to zinat arī, kas esat vienkārši lasījuši Bībeli, to nevar nepamanīt, bet sevišķi tie, kas ir pētījuši vairāk svētos rakstus, zin, ka visa vecā derība savā ziņā ir saprotama kā nepārtraukta un nemitīga ceļa metafora vai ceļa līdzība. Gan, kad mēs lasam Mozus grāmatas, gan vēlāk visus praviešus, tauta atrodas ceļā. Un tā nemitīgi atcerās kādas epizodes no ceļa, kas ir bijis aiz muguras, un tā nemitīgi domā par to ceļu, kas ir ejams uz priekšu. Un es uzdrošinos sacīt, un tas būtu tāda ievada tēze, ka šīs salīdzinājums, kas saka, ka cilvēka dzīve ir kā tāds ceļš, kurā mēs esam aicināti iet, ir ļoti trāpīgs, kaut vai tikai tāpēc, ka tas savieno sevī divus ļoti svarīgus kristīgās ticības elementus, kas mūs kā kristiešus ļoti raksturo, iepratī varbūt daudziem citiem pasaules uzskatiem. Un proti, sakot, ka mēs esam cilvēki ceļā, tai skaitā dvēseles dziedināšanas ceļā, mēs pasakam, ja jūs to jūtat vienlaikus divas lietas. No vienas puses tajā ieskanas zināma kritika, attiecībā par to, kādi mēs šobrīd esam. Atrasties ceļā, tas nozīmē automātiski sacīt, ka mēs vēl neesam gala punktā, mēs vēl neesam tādi, kādi mēs varētu būt. Un no otras puses sacīt, ka mēs esam ceļā, vienlaikus nozīmē dot mums arī ļoti lielu cerību, ka šis gala punkts kaut kur ir, respektīvi, ka mūsu dzīve ir tāda nevis bezjēdzīga klaiņošana vai staigāšana par riņķi, bet mēs ejam pretī kādam noteiktam uzdevumam, kādam noteiktam mērķim. Un tas ir kristīgai ticībai bijis tik raksturīgi, ka tas ir formējis, tad mums runājot visu rietumu kultūru un domāšanu, proti šo izjūtu, ka mēs esam attīstībā, un šī attīstība nozīmē, ka kaut kas ir labs līdz šim, bet ne viss līdz galam, un ka mums ir iespēja šo attīstību turpināt. Un tieši tādu pašu ainu, kā vecajā derībā mēs to redzam pie iziešanas no Ēģiptes vai vēl iepriekš pie Ābrahāma aicināšanas ceļā pretī apsolītajai zemei. Tieši tādu pašu ainu mēs redzam jaunajā derībā. Jaunā derība un evaņģēlī visi kā viens iesākas ar to, ka Jēzus staigā pa Galilejas ciematiem un viņš aicina doties ceļā savus pirmos mācekļus. Kristietim būt nozīmē sekot Kristum, iet viņam līdz. Un, protams, sapratuši šo lietu, ka mūsu dzīve un mūsu ticība ir šis ceļš, mūsos dabiski rodas jautājumi, bet no kurienes tad mēs ejam un uz kurieni mēs ejam? Un kāpēc mēs ejam, kāpēc mums ir jāiet šajā ceļā, kāpēc Dievs nav visu radījis jau gatavu un perfektu? Un, protams, lielais jautājums, kā mums iet šajā ceļā? Kādā veidā šis ceļš pie mums notiek? Un no vienas puses mēs varētu atbildēt, ziniet, tas viss ir tāds Dieva noslēpums. Mūsu dzīve taču ir kaut kas, ko Dievs dara ar mums, mēs pie tā vēl arī atgriezīsimies. Un līdz ar to, nu, ko viņš ar mums dara, to viņš dara, un kur viņš mūs ved, turp viņš mūs ved. Droši vien pirmie Jēzus mācekļi nebūtu darījuši ļoti pareizi, ja viņi būtu sākuši izjautāt Jēzu, kur tu gribi mūs aizvest un kāpēc, un kādā veidā tu taisies to sasniegt. Viņi vienkārši iet līdzi tam, kas viņus ar savu spēku, ar savu autoritāti velk līdzi. Un tomēr, protams, mēs saprotam, ka mums kā cilvēkiem ir vajadzīgs zināms stāsts vai apraksts. Ko tad šis ceļš nozīmē? Un es aicinu jūs šajā vakarā, šajā pirmajā lekcijā, kopīgi domāt par šo tēmu. Kas ir tas ceļš, kurā Kristus mūs ir aicinājis? Ko nozīmē šīs dvēseles dziedināšanas ceļš.
Dvēsele atkal ļoti svarīgs vārds. Ar to kristīgajā pasaulē mēs apzīmējam mūsu unikālo un neatkārtojamo cilvēku personību. Mūsu dvēsele, tie esam mēs, tajā visīstākajā vārda izpratnē. Un Bībele atkārtoti saka, ka mūsu dvēsele ir tieši tas, kas Dievam ir bijis tik svarīgs, ka viņš ir bijis gatavs darboties un nācis šajā pasaulē, lai mēs varētu piedzīvot mūsu dvēseles pestīšanu, mūsu dvēseles glābšanu. Tādēļ Kristus ir nācis. Bet es aicinu jūs mazlietiņu padomāt. Tad, kad jūs nācāt vai braucāt, nu nenācāt, braucāt uz šo nometni, vai gatavojāties braukt uz šo nometni, un jūs lasījāt šo virsrakstu dvēseles dziedināšanas ceļš, Es pieņemu, ka varbūt kādam no jums radās tāds iekšējs jautājums, varbūt arī neradās, nezinu. Ko tad tas nozīmē sacīt, ka mana dvēsele ir dziedināta? Kā tas ir īstenībā jāsaprot? Jo, kā mēs tūlīt to redzēsim, mēs to varam saprast diezgan dažādi. Un vienlaikus, protams, es domāju, mēs visi atzīsim, ka mūsu dvēselē ir nepieciešama dziedināšana ir nepieciešamas pārmaiņas. Mēs to jūtam gan iekšēji. Katram no mums, es domāju, ir pazīstamas lietas, kuras mēs gribētu sevī izmainīt, kādas sajūtas, kas mums nepatīk, kādas emocijas, kādas pagātnes paliekas, ar kurām mēs cīnamies. Un, protams, mēs arī saprotam, ka mums ir vajadzīga dziedināšana pie tā, lai mēs arī tīri ārēji varētu savā dzīvē normāli dzīvot un izturēties un uzvesties, ja tā var sacīt. Jo mēs jau labi saprotam, ka ļoti daudz, kas mūsu dzīvē nenotiek tā, kā tam vajadzētu būt tāpēc, ka mums pietrūkst kādu iekšēju resursu darīt to, ko mēs paši atzīstam par pareizu. Un tāpēc, es domāju, mēs visi esam vienoti tajā, ka dvēseles dziedināšana ir vajadzīga. Jautājums ir, ko tas nozīmē, kā tas notiek un kādā veidā tas notiek. Un kristīgajā vēsturē teologi, mācītāji, dažāda veida garīgā ceļa gājēji, arī svētie ir par to ļoti daudz domājuši. Mēģinājuši kaut kā to aprakstīt, labi saprotot, ka, mīļie draugi, atbildēt uz jautājumu, piemēram, ko nozīmē dziedināta dvēsele, ir daudz sarežģītāk nekā mums liekas. Un ja mēs pat nevaram atbildēt uz jautājumu, ko nozīmē pilnīgi vesela dvēsele, un ja jūs vēl nesaprotat, par ko es runāju, es jums došu vienkārši vienu tādu sākotnējo iezīmi, piemēram, vai jūs varētu piekrist, vai jūs piekrītat vai nepiekrītat tēzei, ka dziedināta dvēsele nozīmē, piemēram, viena versija būtu tāda, tas nozīmē, ka es vienmēr jūtos labi. Man ir tāds iekšējs prieks, miers un harmonija, un es smaidu līdz ausīm, un ja es smaidu līdz ausīm, tas nozīmē, ka mana dvēsele ir vesela, vai ne? Es pieņemu, ka pirmā brīdī gribētos tādu varbūt dzīvot, es nezinu, bet mēs sākam saprast, ka nav tā lieta tik vienkārša. It sevišķi jau no kristīgā viedokļa. Nevienmēr tas, ka tev ir spēcīga, stipra un vesela dvēsele, tā iekšējā garīgā pasaule, ir veselīga, nenozīmē vienmēr to, ka tu būsi smaidīgs, priecīgs, vienalga, kas tev apkārt notiek. Iespējams, ka stāsti par kaut ko citu. Lūk, un tāpēc kristīgie teologi ir mēģinājuši meklēt atbildes uz jautājumiem, kā palīdzēt mums šo dvēseles dziedināšanas ceļu iet, apzinoties, ka tur var nodarīt arī ļoti lielu postu. Un es aizsteidzoties visam, ko mēs šajās dienās runāsim priekšā, gribētu teikt, ka ļoti daudzos gadījumos tie, kas metās palīdzēt mūsu dvēseles sakārtot un dziedināt, nereti nodara viņām ļoti lielu postu, Un tas ir bijis zināms kristīgajās baznīcas vēsturē cauri gadu simtiņiem, kā cilvēki mēdz ļoti gribēdami labāk justies, ļoti gribēdami būt pareizi, beigu beigās iedzīvoties vēl lielākās problēmās iespējams nekā viņiem bija sākumā. Jautājumi ļoti nopietni. Kas man ir manī jāizmaina, kam ir jānotiek un kādā veidā tas varētu notikt tā, lai tas nenodarītu postu man un maniem apkārtējiem? Un tāpēc es iesākšu ar to, ka es iezīmēšu priekš manis paša svarīgus tādus pretstatījumus, starp kuriem mums ir vienmēr jāmeklē līdzsvari tad, kad mēs gribam runāt par dvēseli un veselīgu cilvēku personību. Un viena no šiem pretstatiem, pirmo, būs trīs pretstati, par kuriem es gribu, ka mēs aizdomājamies, un tie mums iezīmēs tādu kā karti,
lai mēs orientētos, kam tad mūsos ir jānotiek. Tas pirmais pretstats ir tāda sava veida pretruna un tāda stīvēšanās starp to, ko es jau pieminēju. Dvēseli, kura jūtas labi, starp labu iekšēju cilvēka pašsajūtu, un no otras puses pareizu, mīlestības pilnu, lietojot šo lielo kristietības vārdu, mīlestības pilnu dzīves nostāju vai vērtībām pret citiem. Es jūs ļoti aicinu aizdomāties par to, ka mūsu dzīvē vienmēr ir šis jautājums, kur ir jāieliek pareizais līdzsvar punkts. Starp to, ka jūtos labi es, un starp to, ka jūtās labi cilvēki, kas ir man līdzās. Jo jūs zināt, cik viegli šeit ir izdarīt galējības un cik grūti šo līdzsvaru noturēt. Ir cilvēki, kuri jūtās ļoti labi un apkārtējie vienkārši mirst nost, nespēdam panest visus viņu rīcības sekas. Un ir otrādi, ir cilvēki, kuri gatavi visiem izdabāt, bet viņi ir aizmirsuši paši par sevi. Un, mīļie draugi, tas neattiecās tikai uz mums individuāli, bet, piemēram, viens no izcilajiem domātājiem un tādiem sociologiem, varētu viņu tā nosaukt, Peterim Sorokins, savā vietā, kādā vietā raksta, ka visa cilvēku kultūra, ja mēs izsakojam tai cauri vēsturē, svāstās starp periodiem, kuros tiek galvenokārt akcentēt šīs sabiedriskās vajadzības, lielās garīgās vērtības, mūžīgās vērtības, kuru dēļ ir vērts ciest, kuru dēļ tev ir jābūt gatavam sevi pakļaut dažādiem pārbaudījumiem un grūtībām, lai tu būtu tāds, kādam tev ir jābūt. Piemēram, lai tu sasniegtu debesis, lai tu sasniegtu mūžīgo dzīvību, vai lai tu būtu tāds cilvēks, kādu Dievs grib tevi redzēt. Un periodiem un brīžiem pasaules vēsturē, kur centrā nostājas indivīda, šī unikālā dzīves labklājība, kur tas galvenais jautājums man nav par to, ko ar mani domā Dievs, vai kādas vērtības es savā dzīvē aizstāvu vai neaizstāvu. Mans jautājums ir par to, ka es gribu labi justies, es gribu nodzīvot vienu patīkamu, skaistu dzīvi, jo galu galā šī ir mana vienīgā dzīve, un kā gan savādāk, man ir jāmēģina visiem iespējamiem spēkiem šo vienīgo dzīvi dzīvot, pat, ja tas nozīmētu mēģināt sagraut dažāda veida reliģiskos un citus stereotipus un mācības un teorijas par to, kas ir labi un kas nav labi. Un padomājiet par to, pasaules vēsturē vienmēr tas svārsts ir svārstījies no vienas puses uz otru pusi, kur vienā brīdī cilvēks saka, galvenais ir debesu valstība, un tu ir jābūt gatavam nodoties spēcīgai askēzei, tev ir jābūt gatavam savu miesu pakļaut vislielākajiem pārbaudījumiem, jo tu zini, ka dvēseli tu vari izglābt tikai tad, ja tu cīnies ar savām kaislībām, kā mēs arī runāsim, un vispārējo, kas tevi ir. Un tiem periodiem, kuros mēs sakam, galvenais ir cilvēks, un viņa šī dzīve, un visas tās askēzes un visi tie mūku gājieni, tas viss ir pilnīgi arī garām, tās visi cilvēki izdomātas lietas, jo tas viss ir mūsu fantāzijas. Īstenībā vienīgais, kas mums ir šī kailā dzīvība, kuru mēs nesam, viņa tik īsa, mums ir jāmācās viņa pilnvērtīgi dzīvot. Un lieki piebilst, ka Peterim Sorokins uzskata, ka šobrīd mēs dzīvojam tieši šajā sajūtu laikmetā. Viņš pretstata ideju laikmetu sajūtu laikmetiem. Viņš saka, mēs dzīvojam šajā sajūtu laikmetā, un mēs redzam visas iespējamās pazīmes savu apkārt, kā cilvēki šobrīd galvenokārt rūpējas par savu iekšējo pašsajūtu. Un viņš min vairākas pazīmes, kas par to liecina. Viņš, piemēram, runā par to, ka mēs dzīvojam laikmetā, kurā ir ļoti uzplaucis tas, ka cilvēkiem patīk uzsvērt savu materialistisko pasaules uzskatu, jo tas, iedomājieties, tas mums ļoti palīdz atbrīvoties no kaut kādām pretenzijām uz to, ka mums ir Dievs vai kāds cits devis uzdevums, kas mums ir jāizpilda arī tad, ja mums tas nepatīk vai ne. Labāk pieņemsim, ka šajā pasaulē ir tikai tas, ko mēs varam ar rokām aptaustīt un ar acīm ieraudzīt, un tas mums dos tādu skaidru uzsvaru šo dzīvi. Mēs dzīvojam laikmetā, kurā daudziem cilvēkiem ir raksturīga atsacīšanās no kaut kādiem gataviem uzvedības stereotipiem un morāles kodiem, kur cilvēki saka, tas, kā kādreiz cilvēki dzīvoja, tās ir novecojušas lietas, mēs dzīvojam citā laikmetā, mēs esam zaudējuši ticību,
kādām mūžīgām patiesībām un vērtībām. Ļoti bieži viņš saka, ka mēs dzīvojam pasaulē, kurā mēs redzam, ka cilvēks ir izteikti nodarbināts ar sevi, tā mazliet narcistiski, tur visu laiku ir aizņemts ar savu pašsajūtu, ar saviem iekšējiem psihiskajiem pārdzīvojumiem. Un pats galvenais kopumā mēs dzīvojam laikmetā, kurā cilvēki nekautrējoties tiec pēc labsajūtas. Un viņš saka, tas viss ir kopsavalkams vienā tādā izteicienā, kas mūsdienās ir tiešām diezgan raksturīgs, ja jūs palasat, piemēram, kādu žurnālus vai kādus citus avotus, jūs varat redzēt ik pa brīdim teicienu, kas saka, mūsu ķermenis zina, kas mums ir vajadzīgs, vai ne? Esat dzirdējuši apmēram vienā vai otrā veidā šo te izteicienu, vai ne? Tas nozīmē, ka tas, kas tev patīk, tas, kas tavam ķermenim šobrīd ir labi, tas arī ir labi. Un vispārējais ir visticamāk ilūzija, no kuras tev jābūt uzmanīgam, jo tas var būt lamatas, kas vienkārši traucē tev būt laimīgam cilvēkam. Nu, lūk, bet tā patiesība, kā jau vienmēr tas mēdz būt, ir kaut ko droši vien pa vidu. No vienas puses mūsu ķermenis nebūt nav spējīgs mūs aizvest pretī tam, kas ir labs un derīgs, tāpēc, ka mēs varam to redzēt savu visapkārt, kā cilvēki labprāt dara to, kas viņiem ir patīkami un ievada sevi un citus milzīgi lielā postā. Es nezinu, no kurienes tiek ņemta šī doma par to, ka viss notiks pats no sevis, ja vien mēs ļausimies saviem iekšējiem impulsiem, jo mēs ļoti labi zinām, ka dažāda veida atkarības, dažāda veida aizraušanās ar lietām ir cilvēkam ļoti raksturīgas, un tu dari to, kas tev patīk, un to, kas it kā šajā brīdī tevi dara laimīgu, bet beigās tevi iznīcina. Un tas nozīmē vienu lietu, draugi, ka tad, kad mēs meklējam savu garīgo ceļu, es jūs aicinu vienkārši aizdomāties, ka droši vien patiesība ir kaut kur pa vidu starp šiem diviem ekstrēmiem. Viens saka, tavs ķermenis nav būtisks, tava pašsajūta nav būtiska, izglābi savu dvēseli. Tava dvēsele ir tik svarīga, ka tās dēļ tev ir jābūt gatavam ciest. Un otra puse, kas saka, nav jau cita, ko glābt, kā tā viena dvēsele, ja viņa cieš, tad tas ir arī viss, un līdz ar to faktiski mans vienīgais uzdevums ir sevi pasargāt no ciešanām un nekādā gadījumā sevi lieki nemocīt, jo viss tas pārējais ir visticamāk ilūzija. Un jūs varat pajautāt sev, kur jūs katrs iekšēji stāvat šajā pirmajā pretstatījumā, šajā spriedzē starp šiem diviem akcentiem. Akcents uz labu pašsajūtu un akcents uz manu līdzdaļu šajā pasaulē. Jā, tātad līdz ar to jautājums ir, vai dziedināšanas mērķis ir labi justies? Vai laba pašsajūta šodien ir drošs ceļa indikators, ka es eju pareizā virzienā? Varbūt ne tikai ķermenis zina, kas man ir vajadzīgs, bet arī mans gars zina, kas manam ķermenim patiesībā ir vajadzīgs. Un tāpēc es piedāvātu tādu hipotēzi, ka no kristīgā viedokļa daudz labāks formulējums, kā dziedināta dvēsele nozīmē dvēsele, kura necieš, kura nepazīst ciešanas. Kristīgā izpratnē dziedināta dvēsele ir tāda, kura spēj saņemt un spēj dot mīlestību. Un es vēlreiz gribētu uzsvērt, spēj saņemt un spēj dot. Un tā spēja saņemt mīlestību ir šis jautājums par mūsu pašsajūtu, par mūsu pagātnes traumām, par visu to, kas mums traucē noticēt, ka mēs esam mīlestības vērti un ka mēs tiekam mīlēti vai no Dieva puses, vai no kāda cita cilvēka puses, kas ir mums līdzās. Un savukārt spēja dot mīlestību ir šis jautājums par to, ka es nedzīvoju tikai sev, un ja es dzīvoju sev, tad piedodiet, es iespricēju sev kādu vielu vai pasmēķēju kādu spaisu. Un tanī brīdī man, protams, ir ļoti labi, un manas smadzenes man saka, ka man ir vienkārši fantastiski pašsajūta, bet es, protams, iznīcinu sevi un savu dzīvi. Dot mīlestību tas nozīmē, ka es kādreiz esmu gatavs sevi ierobežot un spēju sevi ierobežot, lai dzīvotu arī citiem cilvēkiem, kas ir man līdzās. Izvairīšanās no ciešanām nav galvenais kristietības izpratnē. Galvenais ir, ka tu esi spējīgs saņemt un spējīgs dot mīlestību. Tas svarīgākais ir, ka tu spēji noticēt mīlestībai, kas citiem ir pret tevi, un tu spēji noticēt, kā droši vien rītā varbūt Linārds vairāk par to runās, tu spēji noticēt, ka arī otrs cilvēks, lai cik viņš tev liktos svešāts un savāts, ir mīlestības cienīgs. Tas ir jautājums par mūsu ticību.
Tas pirmais pretstats, ko nozīmē dziedināt dvēseli, jautājums par iekšējo un ārējo diskomfortu vai komfortu. Un tas ir labs jautājums, ko mēs gribam savā dzīvē panākt un ko mēs uzskatām, ka mums ir jāpanāk. Otrs pretstatījums savukārt saistās ar tādu, nu es tā viņu ļoti sarežģīti noformulēšu, bet īstenībā tā ir diezgan vienkārša lieta. Proti, tas saistās ar to virzienu, laika virzienu, kurā mēs meklējam savu dziedināšanu un savu problēmu risinājumu. Un es maskaidrošu, ko es ar to domāju. No vienas puses tas ir absolūts fakts, ka mēs nākam no mūsu pagātnes. Un to jau mēs visi tā kā zinām, vai ne? Mēs neviens neesam nokrituši no mēnesis gatavā veidā. Mēs visi esam izauguši un attīstījušies, un šai pagātnē ir milzīgi liela nozīme. Mēs arī zinām, un tas arī ir fakts, ka mēs dzīvojam pasaulē, kurā valda cēloņu sakarību princips. Tas nozīmē, ka katra lieta izraisa zināmas sekas, un katrām sekām ir sava cēloņa. Tas nozīmē, jūs saprotat pareizi, ka viss, kā mēs šobrīd jūtamies, un viss, ko mēs šobrīd spējam darīt, ir atkarīgs no tā, kas ir bijis ar mums līdz šim. Ļoti daudzas problēmas šodien, kuras mēs piedzīvojam, ir saistītas ar mūsu attīstību un šīs attīstības grūtībām vai traucējumiem, kādas ir bijušas iepriekš. Bet es gribu jūs uzmanību pievērst vienai lietai, mīļa draugi, ka šī pārmērīgā lūk skatīšanās uz savu pagātni kādreiz mums nodara ļoti lielu postu. Jo redziet, tad, kad mēs sakam, ka viss, kas man šobrīd ar mani notiek, ir atkarīgs no tā, kas ir bijis līdz šim, tas nozīmē, ka mani pamazām pārņem tāda fatāla sajūta, un es gribētu, ka jūs par to padomājat, tas nozīmē, ka viss svarīgākais un lielākais manā dzīvē jau ir noticis. Tā ir viena no ļoti interesantiem aspektiem, ka cilvēki dzīvo ar šo sajūtu, ka tas, kas es esmu, tas ir ticis noteikts caur notikumiem, kas ir jau man aiz muguras. Un tas nozīmē, ka šobrīd es zināmā mērā vienkārši atražoju to, kas manā bērnībā vai manas dzīves iepriekšējos posmos ir noticis. Tur ir bijušas tās svarīgās izvēles. Tur 4 gadu vecumā, 3 gadu vecumā, 2 gadu vecumā, 5 gadu vecumā. Tur ir bijušas tās izvēles, kuras ir tās svarīgākās. Šobrīd es zināmā mērā vienkārši reaģēju, es vienkārši eju uz priekšu par šo jau nospraustu taciņu. Tas nozīmē, ka pagātne man ir ielikusi noteiktā kastītē, un man nav vairs daudz variantu ar šo kastīti kaut ko izdarīt. Jo, jā, nu, es esmu tas, kas es esmu. Es esmu izaudzis tāds, kāds es varēju izaugt. Un šī ir problēma, kas ir ar daudzām tipoloģijas lietām, proti viņas mūs vienkārši ieliek kastītē, tu esi zivs, un tu esi jauns, un tu esi vēl kāds tur. Un rezultātā, nu, mēs tagad visu par sevi zinām, bet tā problēma ir tajā, ka tikpat liels fakts, kā tas, kas ir bijis, tikpat liels fakts ir arī tas, ka mēs dodamies pretī nākotnē. Un šī nākotne, mīļie draugi, cik nu mēs to cilvēku varam saprast, ir ļoti atvērta lieta. Dzīvē līdzās cēloņu sakarību principam pastāv arī nejaušības princips. Un ar nejaušību šeit es tā uzmanīgi gribu lietot šo vārdu. Mēs kā kristīgi cilvēki varbūt nejaušības vispār nesaskatām, mums liekas, tas viss ir Dieva darbība. Bet ko es domāju ar nejaušību? Nejaušība nozīmē vienu lietu. Tāds ļoti primitīvs varbūt piemērs, ja, ka tas, ka tu palaidi skaidiņu upes straumē, kādu koku skaidiņu, pēc idejas tas cēloņu sakarības konteksts ir tāds, ka viņai vajadzētu pa upe aizpeldēt līdz jūrai. Bet jūs zināt, ka ceļā gadās visādas lietas, kas var to skaidiņu apturēt un kas ar viņu var izdarīt tādas lietas, kuras mēs neesam iepriekš varējuši prognozēt. Un tāpēc es vēršu jūsu uzmanību, draugi, ka tikpat lielā mērā, kā mūsu šobrīdējo pašsajūtu nosaka, tas, kas ar mums ir bijis līdz šim, mēs varam arī sacīt, ka tas, kas ar mums būs un notiks, un tas, kas mēs patiesībā kā cilvēki esam, ir atkarīgs ne tikai no pagātnes, bet tas ir atkarīgs ļoti lielā mērā no tā, kā veidosies mūsu nākotne.
Un tad ir visas tās skaistās ebreju anekdotes, ja, kuras saka, nu, kurš bija, kura ir bijusi tavas dzīves skaistākā diena. Ja? Un tad cilvēks sāk automātiski domāt, kur ir skaistākā diena. Un, protams, jūs zināt, pareizā atbilde ir, ka es ceru, ka manas skaistākās dienas ir vēl man priekšā. Mēs nezinām, kas ar mums notiks. Un visa mūsu pagātne mums neļauj simtprocentīgi pateikt, kur mēs būsim pēc gada. Jo mūsu dzīvē darbojas ne tikai cēloņu sakarība princips, bet arī šis nosacītais nejaušības princips. Un es gribētu jums ļoti uzsvērt, ka tad, kad mēs lasam Bībeli, tad bibliskajā pasaulē tieši šis nākotnes aspekts, tas, ka nemitīgi Dievs mūs ved šajā ceļā, mēs atkal atgriežamies pie šīs metafors, šis nākotnes aspekts tiek ļoti uzsvērts. Ja mēs, piemēram, paskatāmies uz Abrahāma dzīvi līdz tam brīdim, kad Dievs viņu aicina ceļā uz apsolīto zemi, mēs varētu secināt, ka viņš ir viens klejotājs, kuram pieder tik un tik kamieļi, un visticamāk ņemot vērā viņu ģimenes background, kā latvieši saka, tātad to fonu, no kurienes viņš nāk. Mēs varētu izsacināt, ka visticamāk Abrahāms nodzīvos tik un tik gadus un varbūt nopirks vēl kādas pāris kamieļus, un viņš būs neapšaubām izcils kamieļu tirgotājs un izcils klejotājs. Bet notiek pilnīgi negaidīta lieta. 75 gadu vecumā vai cik tur gados, ka viņš jau šķiet savu dzīvi nodzīvojis, viņš pēkšņi dzird, kāds viņu uzrunā. Un jūs saprotat, nekas viņa līdzinējā dzīvē nav liecinājis vai licis domāt, ka obligāti 75 gadu vecumā mani kāds uzrunās, un tāpēc es kļūšu par vienu no patriarhiem, uz kura pleciem glūsies trīs lielākās pasaules reliģijas, kura vārdā tur cilvēki nogalinās viens otru un tas tā. Bet mēs saprotam, ka tas, kas Abrahams ir un tas, kas viņš tapa, nav meklējams tikai viņa pagātnē. Tas ir meklējams tajā nākotnē, tajā Dieva aicinājumā, kas negaidīti skar viņu, varbūt pat visnegaidītākajā brīdī. Un tāpēc es jūs aicinu padomāt par tādu aspektu, ka dvēseles dziedināšana ir ne tikai stāsts par mūsu pagātnes sakārtošanu, kā kādreiz cilvēki to domā. Dziedināt dvēseli nozīmē tikt vaļā no pagātnes traumām. Ļoti svarīgs aspekts, mīļie draugi, ļoti svarīgs aspekts, uz to ir jāskatās. Bet tai pašā laikā, Bībeles pasaulē, Bībeles valodā, dziedinātu dvēseli iespējams mēs nemaz nevaram viņu izdziedināt, ja mēs skatāmies tikai uz pagātni. Daudzajādā ziņā dvēseles glābšana ir stāsts par pagātnes pārspēšanu un jaunas nākotnes radīšanu par spīti šķietamajai visu lietu iepriekš nolemtībai, kas izriet no mūsu līdzinējās pagātnes. Tie no jums, kas bijāt seminārā par pašapziņu, jau dzirdējāt, kā es tur izvērsos, vai ne? Kā dažādie Jēzus mācekļi savā dzīvē tur ir daudz ko piedzīvojuši, vai ne, mēs lasam, ka tur divi brāļi, līdzīgi kā šeit nevis pie dīķa, bet pie Galilejas ezera, ir izvilkuši laivas krastā un lāpa savus tīklus. Jūs zināt to stāstu, ja tāda tīkla saplīsuši, viņi tagad lāpa, un Jēzus iet garām un saka, nāc man līdzi, vai nāc iet man līdzi, un viņi iet viņam līdzi. Un mēs sākam domāt, mēs varētu tos tīklus analizēt. Mēs varētu analizēt, kāpēc viņi ir saplīsoši. Mēs varētu mēģināt viņus salāpīt. Tas ir tieši, ko viņi taisās darīt. Bet tas, ko Dievs viņiem piedāvā, ir nevis salāpīt tīklus. Tātad salāpīt šo pagātni. Bet Dievs viņiem piedāvā kaut ko pilnīgi jaunu. Un tas, kas viņus ārstē, ir nevis, ka tie tīkli ir sārstēti, bet tas, kas viņus ārstē, ka ir vienkārši jauns sākums. Un jūs saprotat šādu optimismu attiecībā par to, ka manā dzīvē var sākties kaut kas būtiski jauns, kas nav iepriekšējās dzīves determinēts, to mums dod patiesībā tikai ticība. Un zināmā mērā mēs tieši tā varam aprakstīt, ko nozīmē piedzīvot Dievu pieskārienu un aicinājumu. Ka ja tu esi līdz šim dzīvojis dzīvi, kurā tev liekas, ka viss, kas ar tevi notiek, ir atkarīgs no tā, kas ir bijis, un kā mēs pieminējām, viss svarīgākais tev jau ir aiz muguras, un nozīmīgākie notikumi jau ir notikuši, tad tagad tu saproti, mani nozīmīgākie notikumi ir man priekšā. Tieši tāpat kāds sēž pie savas muitas būdas, un ja es viņam saku, nāc man līdz,
un kāds cits sēž zem koka un lasa svētos rakstus, tas bija Nataniels, un Jēzus viņam saka, nāc man līdzi. Tās vēstures ir ļoti dažādas, bet aicinājums pārvar visas šīs vēstures. Un es jūs ļoti aicinu aizdomāties, ka atkal tas ir tas jautājums par līdzsvaru. Cik daudz mums ir jāskatās uz pagātni, es ir ļoti svarīgi saprast, no kurienes mēs nākam, kāpēc mēs esam tādi, kādi esam. Un cik daudz mums ir jāpārstāja skatīties uz pagātni un jājautā, kurp Dievs mūs ved, ka mēs nesākam aizsēdēties šajā pagātnē, ka mēs nesamainam to, ko mēs paši no savas dzīves gaidam, ar to, ko Dievs mums no savas puses piedāvā. Un šeit ir vēl viens salīdzinājums no Bībeles, no apustuļu darbu grāmatas, kur atceraties ir tā aizkustinošā epizode vienā no pirmajām nodaļām, kur Pēters un Jānis dodas uz templi, un viņa templi priekšā sēž kāds ubaks, akls ubaks, nevis akls, bet viņš bija paralizēts, bet no viena alga slims cilvēks, teiksim tā, un viņš sauc un saka, dodiet man kādu dāvanu. Respektīvi, viņš aicina ziedot. Viņš aicina, ka Pēters un Jānis varētu viņam atmest kādus grašus. Un tad ir tas aizkustinošais brīdis, kad Pēters paskatās uz viņu, un viņš saka viņam, tu zini, sudraba un zelta, ko dot man nav. Bet kas man ir, to es tev došu. Un viņš saka, Jēzus Kristus nācariešu vārdā celies un staigā. Un tas ir precīzi tas. Cilvēks sēž, un viņa līdšanējā dzīve liecina, es esmu beigts un pagalam, vienīgais, ko es varu cerēt, ir, ka man kāds iedos kādu žēlstības dāvanu, ko es varētu šo dienu nodzīvot. Tas ir, ko man līdšanējā dzīve man saka, kas es esmu. Bet tas, ko Dievs piedāvā, ir nevis šī žēlstības dāvana, bet pilnīgi jauns sākums. Un tas ir šis jautājums par dziedināšanu. Cik daudz mēs skatāmies uz pagātni un cik daudz mēs ticam mūsu nākotnē. Tas ir otrais pretstats. Un trešais pretstats vai spriedze vai spraigums ir starp jautājumu, kas tad mūsu dzīvē ir šīs dvēseles dziedināšanas veicējs un darītājs. Un ir svarīgi to pieminēt, mēs to dažādos kontekstos atkal Bībelē redzam. No vienas puses, Bībele ir pirmā, kura saka, mēs visi esam atbildīgi par mūsu dzīvi. Mēs esam tie, kuri varam atsaukties Kristus aicinājumam. Mēs esam tie, kuri šīs dzīves laikā dodam liecību par sevi, kas mēs esam. Un līdz ar to milzīga loma manas dvēseles dziedināšanā ir man. Respektīvi, cik daudz es esmu gatavs kaut ko darīt. Cik daudz es esmu gatavs saprast, ka mana dzīve ir mana liecība, kuru es liecinu par sevi mūžības priekšā. Un tad, kad es nomiršu, piedodiet, atvainojiet, tad tas, kas paliks pāri, ir tieši tas, ko es būšu par sevi parādījis, kas tad es gribu būt un kas tad es esmu šajā pasaulē. Bet es vēršu jūs uzmanību, ka, protams, tā ir arī Bībele, kura runā par otru posu un otru aspektu. Ka kaut kādā citā nozīmē mums ir vienmēr jāatcerās, ka šī pasaule, piedodiet, jūs jau to zinat, bet es to vēlreiz pasvītrošu, šī pasaule ir Dieva radīta. Un ziniet, ko tas nozīmē? Tas nozīmē ļoti svarīgs secinājums. Tas nozīmē, ka viņam ir kaut kāds padomā, kāpēc viņš šo pasauli tādu radīs. Un tad vienā brīdī mēs sākam saprast, ka šī pasaule ir milzīga mašinērija, milzīgi sarežģīta, ļoti īpatnēja lieta, ja tā drīkst sacīt, caur kuru Dievs kaut ko pie mums dara. Paklausieties! Tā ir kā tāda liela, es nezinu, kā lai viņu nosauc tādā labā vārdā, nu nevar teikt gaļas mašīna, tas būs pārāk briesmīgi. Bet jūs saprotat ideju, tā ir tāda pārstrādes lieta, kurai mēs ejam cauri. Un šajā pārstrādes procesā mēs mainamies. Un tas nav mūsu darbs. Tas nav tā, ka es tagad apsēžos un domāju, kā es varētu sev pārstrādāt. Tas notiek caur to, ka es vienkārši dzīvoju šo dzīvi. Tas nav mans darbs. Tas ir Dieva darbs. Tas ir Dieva darbs pie katra no mums. Un līdz ar to es saprotu, ka ne tikai es dodu liecību par sevi Dievam, bet arī Dievs caur manu dzīvi raksta vēstuli man. Viņš dod kādu vēstījumu man, un starp citu rītā mums būs viens tāds uzdevums savu dzīves stāstu uzrakstīt. Es domāju, Linēts to paskaidros vairāk, bet
Es domāju, ir ļoti svarīgi ieraudzīt, ka mans dzīves stāsts ir nevis mans stāsts, tikai mans stāsts Dievam vai kādam citam cilvēkam, bet tas, kas ar mani ir noticis līdz šim, ir savā veidā interpretējams arī kā vēstījums man. Pasaule kā vieta, kurā izpaužas Dieva darbība, kurā es tieku veidots. Un man ir jāļaujās tam. Un tas ir, ko es gribu jums sacīt. Dvēseles dziedināšana. Cik lielā mērā man tagad ir jāsāk savu dvēseli dziedināt? Un cik lielā mērā man ir jāpaļaujās, ka šis process ar mani vienkārši notiek? Un varbūt pat daļai tā mana cenšanās sevi dziedināt, kā reiz ir tā problēma, no kuras man varbūt ir jātiek vaļā, ļaujot beidzot savai dzīvei notikt tā, kā viņa notiek. Un es atkal sacīšu, ka tas ir līdzsvar jautājums starp šiem diviem aspektiem, starp cilvēka un Dieva darbu mūsu dvēseles ceļā. Un atkal mana hipotēze būtu, ka visticamāk mums ir jāspēj paskatīties uz visām lietām mūsu dzīvē no abiem diviem šiem skatu punktiem. Mums ir jāspēj vienmēr, vienalga, kas ar mums notiek, paskatīties uz to, kā uz savu atbildību. Mīļie draugi, un daudz to nemāk. Daudziem liekas, ko tad es varu izdarīt? Es jau neko, manā dzīvē notiek visādas lietas, es neko tur nevaru ietekmēt, es neko tur nevaru mainīt. Muļķības, jebkurā vietā tu vari ietekmēt, jebkurā brīdī tu vari ietekmēt. No otras puses, lai kas ar tevi notikt, lai cik liels panākums tu būtu guvis, vai cik liels zaudējums tu būtu piedzīvojis, tev ir jāatcerās arī tas. Ka šī pasaule nav tava. Šī pasaule ir kaut kas, kas notiek ar tevi. Un es domāju, gudrs ir tas cilvēks, kurš ir spējīgs šos līdzsvars ievērot, un kurš ir ne tikai spējīgs līdzsvars ievērot, bet kurš ir spējīgs pārslēgt šos skatījumus atkarībā no tā, kas viņa dzīvē notiek. Nu lūk, mēs varētu turpināt daudz un dikti par šo tēmu, proti, cik grūti ir atbildēt uz jautājumu. Kas ir mūsu dvēseles dziedināšanas ceļš? Kādi aspekti tur ir jāņem vērā, jūs redzat, tas ir diezgan pretunīgs process, un tas galvenais atslēgas vārds šeit ir līdzsvars. Bet es gribētu izmantot iespēju un doties mirklīt vēl uz priekšu, un atgriežoties pie šīs tēmas par mūsu dzīvi kā par ceļu, es gribētu atcerēties vēl vienu Bībelē ļoti bieži izmantotu metaforu, kas īpaši spilgti izpaužās, piemēram, Jāņa evaņģēlijā, bet ne tikai. Un šī metafora saistās ar gaismas un tumsas pretstatu. Kristus vairākās vietās tiek raksturots kā pasaules gaisma vai gaismas nesējs. Un, piemēram, apostols Pāvils dažās no savām vēstulēm uzsver, ka mums ir ļoti nepieciešams, ļoti svarīgi, ka mēs savā dzīvē izgaismojam lietas, jo tas, kas ir gaismā celts, ir gaisma, viņš saka, un tam līdzīgus tekstus. Un es gribētu vēst jūs uzmanību, ka saskaņā ar pētnieku tādu diezgan universālu viedokli, šī gaismas metafora, kas tiek izmantota Bībeles tekstos diezgan bieži, gandrīz vienmēr atbilst mūsdienu valodā tam, ko mēs sauktu par apziņas jēdzienu vai apzināšanās jēdzienu. Gaisma Bībelē gandrīz vienmēr ir nevis fiziskā gaisma, bet apziņas gaisma. Gaisma nozīmē, ka tu kaut ko redzi, ka tu kaut ko citiem vārdiem sakot apzinies, uztver. Iepratī tumsai, kur tumsā tu lietas neredzi, tu izeji laukā vai iekšā kaut kur, un rezultātā tu vienkārši tausties kā akls, jo tev nav gaismas. Un šis ir ļoti svarīgs aspekts, kas nozīmē to, ka mūsu lielais izaicinājums šajā dvēseles dziedināšanas ceļā ir nākt pie gaismas un ļaut aizvien vairāk gaismai mūsu dzīvē iespīdēt. Un es gribu teikt, ka, piemēram, tāda nometne kā šī un daudz cits norises, kuras mēs baznīcā un dievkalpojumos un visu citu daram, arī lekcijās, ir vērstas tieši uz šo lietu – vairot mūsu dzīvē, mūsu dvēselē gaismu, apziņas, apzināšanās, klātbūtni. Un, ja es nemaldos, tad mani kolēģi abās divās lekcijās vai abās divās dienās, kas mums ir priekšā to ļoti uzsvērs, ka ir ļoti daudzas lietas mūsos, atkal aizsteidzoties visam priekšā, kuras mēs nemaz nevaram izmainīt, bet kuras mēs varam izgaismot, kuras mēs varam beidzot ieraudzīt tādas, kādas viņas ir, un lai cik tas neliktos dīvaini, ieraudzīt viņas tādas, kādas viņas ir, nav tik vienkārši. Bet tad, kad tu esi to izdarījis, tas dod tev iespēju staigāt šajā gaismā, kā Jēzus un Pāvils to saka, tātad dod tev iespēju pirmo reizi pieņemt godīgus lēmumus, pirmo reizi neiekrist kādās bedrēs, kuras tu citādi nebūtu redzējis, jo viņas vienkārši ir tumšas.
Un viens no izcilākajiem domātājiem un psihologiem, kas šo gaismas metaforu tieši šādā veidā arī sapratis un vēlāk izmantojis, protams, ir Kārls Gustavs Jungs, no kura darbiem tad arī ir cēlies manas lekcijas, tas viens no virsrakstiem vai pieteikumiem, proti par cilvēka ēnu. Tas bija Kārls Gustavs Jungs, kas runāja par to, ka mums ir ļoti palīdzoši apzināties, ka katram no mums ir mūsu ēna. Un es neiedziļināšos tagad tieši Junga teorijā, bet es gribētu, lai jūs saprotat, cik ģeniāli vienkārši un reizē, cik skaists ir šis viņa salīdzinājums. Ideja ir tāda, ka ēnu nemet tikai tas, kā nav. Jeb kas, kas ir, automātiski mēs met ēnu. Un cilvēka gadījumā ēna, nu tā vienkāršot izsakoties Junga izpratnē, ir tie mūsu esības līmeņi vai aspekti, kuri atrodas ārpus mūsu apziņas, mūsu izpratnes, mūsu zināšanas, un līdz ar to mēs viņus vai nu nespējam redzēt, vai kādreiz arī nemaz negribam redzēt. Tā viņa doma ir apmēram tāda. Ir kaut kas, kas mums sevī patīk, uz ko mēs labprāt skatāmies, ko mēs labprāt apzināmies, varbūt arī citiem parādam, vai ne? Redz, kāds es labs, kā es māku, kā es skaisti dziedu, kā es skaisti uzvedos un tā tālāk. Bet ir lietas, kuras mēs negribam sevī redzēt. Tās atrodas mūsu ēnā. Un trakākais ar šīm ēnām ir tas, ka mēs pat nenojaušam, un šis ir tas galvenais moments, draugi, ēna nav manas dzīves tumšā puse tādā nozīmē, ka puse no manis ir labs cilvēks un puse no manis ir slikts cilvēks. Viens vakaros iet gulēt, otrs neguļ. Viens ēd normāli, otrs pārēdās. Ja? Un tad viens ir gaišā puse un otrs ir ēnas puse. Nē, ēna nozīmē tas, ko es sevī neredzu. Tas, ko es sevī nepazīstu. Vienalga, vai tas ir labi vai slikti. Un, lai jūs saprast to ideju, vienmēr atceraties salīdzinājumu ar sauli. Kas, starp citu, ir viens ģeniāla lieta. Ideja tāda, vai jūs varat iedomāties sevi saules vietā, nu tāds neliels eksperiments, ja? Jūs iedomājaties, ka jūs esat saule, un jūs spīdat, piemēram, vai ne? kaut kāda atbalsts, interesanti, labi. Jūs spīdat, un jūs ievērosiet vienu ļoti interesantu lietu, ja jūs tā iejutīsieties saules lomā. Jūs neredzēsiet nevienu ēnu. Nē, saule neredz ēnas. Jo viss, kas atrodas viņai pretī, ir izgaismots. Viņi to izgaismo ar savu gaismu. Mēs redzam ēnas, jo mēs neesam sauli, mēs skatāmies no sāniem, mēs sakam, saulī, tu tur apakšā zem tā galda nemarēja palīst, tur ir tumšs. Bet saulī saka, es nemaz neredzu, ka tur apakšā kaut kas ir. Viņa redz tikai to, kas ir gaišs. Un kāpēc es to jums tik ilgi stāstu? Tāpēc, ka tā ir laba metafora attiecībā par Dievu. Ja mēs sakam, ka Dievs ir gaisma, ja Dievs ir saule, tad tas ir iemesls, kādēļ viņš mūsos grēku neredz. Nē, nu labi, labi, viņš, protams, mūsos redz. Bet tā doma ir, ka Dievs ar savu mīlestību izgaismo to, kas ir ļauns. Tā ideja tāda, ka viņa klātbūtnē tas ļaunums vienkārši beidzās. Un tas ir viens no iemesliem, kādēļ viņš uz mums skatās stipri savādāk nekā mēs. Ja mēs viņam sacītu, Dievs, reku, man te ir tumšs apgabals, tad ar to brīdi, kad mēs to parādam Dievam, viņš vairs nav tumšs apgabals, jo viss, kas ir celts Dievu priekšā, ir Dieva gaismas pārveidots. Tā labā ziņa tā tad ir tāda, ka Dievs padara labu visu, ko viņš uzlūko, un ļauno viņš mūsos neredz nevis tāpēc, ka viņš to neredzētu, bet tāpēc, ka tiklīdz viņš tam pieskars, viņš mēģina to pārvērst par kaut ko labu. Bet tam visam šai metaforai ir arī sliktā ziņa. Tātad tā saule, tās ēnas tiešām neredz, un ja nu mēs esam tā saule, un ja nu tā ir mūsu apziņa, un tā ir mūsu dvēsele, uz kuru mēs skatāmies, tad likums ir ļoti vienkārši. Mēs nezinām un neapzināmies, kas ir tas, ko mēs nezinām un neapzināmies. Un mums pat jausmas nav, kas tas ir, ko mēs nezinām. Jo ja mēs zinātu, kas tas ir, ko mēs nezinām, tad jau mēs to zinātu. Un kaut kā tā. Līdz ar to, ar mums ir diezgan slikti. Bet tā nopietni runājot, šis ir galvenais iemesls, kādēļ kristietības gudrība vienmēr ir uzsvērusi, ka cilvēkam ir svarīgi ne tikai pašam sevi izzināt, ne tikai skatīties uz sevi, savu pagātni vai savu nākotni, bet
lietot, ja tas vien ir iespējams, arī kādus ārējus stabilizējošus instrumentus. Vai tas būtu Dieva vārds, kurš mums parāda kaut kādas patiesības, kuras vienkārši atklāja mums, kas mēs esam. Vai tas būtu, piemēram, dzīves cilvēks mums līdzās, draudzes loceklis, mācītājs, garīgais vadītājs, vienkārši draugs. Nepaliec viens, jo tas, ko tu neredzi, to var redzēt tikai tas, kas ir no malas. Tā cita saule redz, ka tur apakšā ir tumšs. Tu to neredzi. Tu pat nezini, ka tur var ieskatīties. Un tas ir tas trakums, kādēļ mums ir vajadzīga šī te komanda vai šis atbalsts no ārpuses. Bez šīs ārējās gudrības vai skata no malas, mēs redzam tikai daļēji realitāti, un mēs to redzam saskaņā ar savām interesēm. Un, protams, lieki piebilst, ka no tā, kā mēs sevi redzam, ir atkarīgs ļoti daudz. Un lielākajā daļā gadījumu, draugi, mūsu vislielākā problēma ir tā, ka mēs pazīstam lietas un redzam sevi ļoti daļēji. Nav tā, ka mēs neredzam nemaz, bet nav arī tā, ka mēs redzam pa īstam. Nu, piemēram, varētu būt viens tāds piemērs, ka mēs varētu jautāt, nu, kas vispār ir cilvēks, kā mēs varam vērtēt, ko nozīmē cilvēkam būt. Un, piemēram, ir cilvēki, kas saka, ka mēs esam, nu, tādas dieva izpausmes, ļoti tādā primitīvā nozīmē, ka mēs, piemēram, esam vienkārši dievišķas būtnes. Un redziet, tas ir, protams, ļoti vilinoši tādā veidā to pateikt, un tur varbūt, zinām, taisnība tādā nozīmē, ka Dievs mūs visus ir radījis un mēs esam viņa bērni. Bet ja tu pasaki, ka mēs esam fundamentāli ļoti labi cilvēki, nu ļoti, ļoti, ļoti labi cilvēki, nu vienkārši apbrīnojams būtnes, tad nākamais jautājums ir, bet kāpēc es netieku galā ar savas dzīves konkrētajiem jautājumiem un problēmām, kas manā dzīvē rodas? Savukārt, ja es ieskatos sevī un es redzu būtni, kas ir pakļauta dažādām ietekmēm un spēkiem no ārpuses, es redzu sevi kā dziļu materiālu būtni, tad mans skatījums uz cilvēku mainās ļoti fundamentāli. Piemēram, es sāku brīnīties nevis par to, kāpēc mūsu dzīvē daudz kas nav kārtībā, bet es sāku brīnīties par to, kāpēc vispār kaut kas ir labs. Un es gribētu jūs ļoti, ļoti, ļoti aicināt, uzsvērt. Ļoti gribētu, tā ir viena lieta, svarīga lieta, ko es gribu jums šodien iemācīt. Proti, tad, kad kristieši saka, ka mēs esam caurim grēcinieki, jūs dzirdējuši, kā tur aizvēsturiskajos viduslaikos un vēl pirms viduslaikiem, apmēram tā domā, ja? Kristietība grib mums iedot ļoti lielu optimismu. Un jūs nesaprotat, par ko es runāju. Labiski. Es jums izstāstīšu. Redziet, ja man būtu ūdens glāze, kas līdz pusēji ir ar ūdeni, jūs zinat to slaveno metaforu. Viens teiks, vai pa pusēji tukša, otrs teiks, vai līdz pusēji pilna. Vai jūs zinat, kāda ir starpība? Kāpēc viens teiks tā, otrs teiks tā? Starpība ir tajā, ko kurš gaida no tās glāzes. Tas, kurš domā, ka glāze ir pilna, viņai vajadzēja būt pilnai, viņa vienkārši ir fantastisks dievišķi, viņš ir šokēts, atklājot, ka vesela puse ūdens trūkst, un šī glāze ir pustukša. Bet tas, kurš ir pilnīgi pārliecināts, ka glāzē normālos apstākļos vispār ūdenim nevajadzētu būt, viņš ir neiedomājami pārsteigts, ka tur ir vesela pus glāze ar ūdeni. Un, mīļie draugi, jūs smejaties, bet tā ir milzīga patiesība, ka tie augstās, tās augstās deklarācijas par cilvēku mūs dzen depresijā. Jo viņas rāda mums neaizsniedzams standarts. Mums vajadzētu būt perfektiem un staigāt pa ūdens virsu, bet kaut kā mēs nevaram pat pa purvu paiet normāli. Un līdz ar to mēs esam šokēti. Bet, ja mēs saprotam, ka mēs esam būtnes, kas normālas apstākļos grimst, tad mēs esam pārsteigti, ka mēs pa to purvu tikām pāri. Jo normālas apstākļos mums vajadzēja nogrimt. Tas ir daudz nopietnāk, nekā es to pasniedzu. Proti, mūsu vērtējums par sevi, ieskatīšanās sevī. Un īstenībā vēlreiz teikšu tāds skeptisks skatījums uz cilvēku. Kristietībai nav domāts tāpēc, lai mēs neticētu nekādai labai iespējai. Bet, lai mēs būtu ļoti realisti un lai mēs būtu priecīgi un pateicīgi par visu to labo, kas neapšaubām mūsu dzīvē ir, nevis nepātraukti skumtu, kāpēc mēs vēl ar vienu neesam eņģeļi, ja reiz mēs varējām tādi būt. Lūk.
Tāpēc sevis iepazīšana ir ļoti svarīgs instruments, un līdzsvarot un pareizi, ja tā drīkst sacīt, sevis iepazīšana ir pirmais lielais solis, kas mums ir jāspēr, ja mēs vēlamies savā dzīvē piedzīvot pārmaiņas un iet dvēseles dziedināšanas ceļu. Nu, lūk, un tagad atlikušajā laikā es gribētu pievēsties tieši šim te pēdējam jautājumam. Mēs to vēl izstrādāsim nometnes gaitā daudz un dikti, bet es gribētu jums dažas lietas pastāstīt par to skatījumu uz cilvēku, kuru mēs atrodam kristietībā jau no pirmajiem gadsimtiem izstrādāt un vēlāk attīstīt un pārveidot dažādās situācijās, dažādi skaidrot. Un proti, senbaznīcas izpratnē, seno teologu un dvēseles kopēju izpratnē, godīgam un reizē cerīgam skatījumam uz cilvēku. Ja mēs gribam godīgi saprast, kas mēs esam. Godīgi. Es nerunāju par fantāzijām. Mēs esam ļoti daudz. Tikai kaut kā nu netiekam galā ar elementārām lietām. Godīgi paskatīties. Un reizē cerīgi. Respektīvi, mēs esam ceļā. Un mēs ejam. Lai tu varētu šādu lietu skatījumu sabalansēt, skatījumu uz cilvēku dabūt, tev ir nepieciešams zināt vienu lietu. Un tas, ko senie baznīcas tēvi norādīja, es to mēģināšu mūsdienu valodā jums paskaidrot un pastāstīt, kas tas ir. Viņi sacīja, ka ir nepieciešams norādīt uz vairākiem, un tagad paklausieties, es teikšu citā valodā sen zinām lietu, uz vairākiem tipiskiem dvēseles mocītājiem, kas mūsos mājo, un kas izskaidro divas lietas, kas izskaidro mūsu dvēseles ciešanas, kāpēc mēs nemitīgi vai vismaz tik bieži jūtamies slikti, nelaimīgi, esam nobijušies, mums nav gana, kas izskaidro mūsu dvēseles ciešanas. Un šie dvēseles mocītāji ir tie, kas izskaidro arī mūsu grēkus. Izskaidro, kāpēc mēs rīkojamies neracionāli, muļķīgi, pretēji Dieva gribai, pretēji tam, ko mēs paši atzīstam par pareizu. Doma tāda, draugi, vēlreiz, ka mūsu dvēselē ir moku avoti, ir spēki, kas mūs pašus moca, un ir svarīgi šos spēkus zināt, ir svarīgi viņus redzēt, jo pretējā gadījumā tu nesaproti, kas ar tevi notiek, un vistrakākais tu nezini arī, ko ar to visu darīt. Tā doma tāda, ka katram no mums Dievs ir devis spēju racionāli domāt, rīkoties morāli pareizi, darīt to, kas ir labs, un cilvēks arī domā racionāli un rīkojas pareizi, tad, kad viņš domā racionāli un rīkojas pareizi. Ja? Tāda neliela tautoloģija sanāk, vai ne? Bet tad, kad jūs esat racionāli, jūs esat racionāli. Un tad, kad jūs darat pareizi, jūs darat pareizi. Un tā ideja tāda, ka mums katram ir dota šī spēja, domāt un šī spēja rīkoties pareizi, bet mūsu dvēselē pastāv vairāki spēki, kuri šo lietu padara ļoti sarežģītu un kuras dēļ mums ir jāsaka, ka lielāko daļu laika mēs rīkojamies nevis tā, kā ir racionāli un pareizi un gudri, bet tā, kā to mums liek mūsu dvēseles mocītāji, kā es viņus nosaucu. Es teicu, ka tas ir senzināma lieta, tāpēc, ka jūs pazīstat šo vārdu mazliet savādāk. Jūs esat dzirdējuši par dvēseles kaislībām vai dvēseles kaislēm vai kādreiz pat par tādu mazliet jau deformētu šīs lietas jēdzienu kā nāves grēki. Es saku vai aicinu jūs domāt, ka tie nekādā gadījumā nav grēki. Tas nav, te nav stāsts par to, ka tu kaut ko sliktu izdari un tev kāds saka, fuj, ka tu tā dari. Te iet runa par mūsu grēku saknēm. Tie ir mocītāji, kas moca mūsu dvēseles. Wow. No kurienes tie tādi jūs tulītās jautāsiet? Nu, to tad Linards jums izstāstīs vai kāds cits, ja? bet es jums teikšu, ka viņi vienkārši ir. Ir šie mocītāji, kas moca mūsu dvēseles.
Ja jūs gribat lietot vēl trakāku, vēl senāku valodu, un es mēģināšu beigās, ja jūs man atgādināsiet, paskaidrot jums, kāpēc tā valoda ir labāka un reizē sliktāka, mēs varam kādreiz sastapt arī tādu jēdzienu kā dēmoni, ka mūsos mājo ļaunie gari. Dēmoni, vai, un tad visiem patīk viņus izdzīt, un mēs tūlītās parunāsim beigās, kāpēc viņus nevar izdzīt, bet tas tā. Bet tā galvenā doma, ka mūsos mājo reāli pretinieki, reāli mūsos ir spēki, kuri dara mūsu dvēselēm ļaunu. Moca mūs un moca citus, jo mēs netiekam galā. Un tāpēc visos stāstos, visos tūkstnešu tēvu aprakstos, viens no galvenajiem uzdevumiem garīgā ceļa sākumā ir tieši grēka sūdze. Esat dzirdējuši par tādu lietu. Dvēseles dziedināšana nav iespējama bez grēka sūdzes. Bet es gribu uzsvērt, ka grēka sūdze nav nekas tāds absolūti pārdabisks. Taisn otrādi, grēka sūdze, kurā tu neesi pilnībā klātesošs ar visu savu apziņu, nemaz nav grēka sūdze. Tā kā reize ir lieta, kur nozīmē sevis izzināšanas brīdi. Paklausieties mani vēlreiz. Grēksūdzes mērķis, lielais mērķis, ir nevis ātri uzskaitīt to darīja nepareizi un to darīja nepareizi un desveidu piekdienās un gavēnī tur pīrādziņus ar gaļu. Bet nu man ir, protams, nopietnā grēka, to es nevienam nesaku, bet nu tas tā. Bet šos es varētu izsūdzēt katram. Un teikt, cik es esmu briesmīgs cilvēks. Nu, lūk, bet tas nenozīmē, ka es vienkārši uzskaitu sarakstīju. Bet grēksūdzes uzdevums ir sākt saprast, aizvien dziļāk saprast, kas manī pa īstam notiek. Un kā reizi atbrīvoties no tā, ka es redzu virspusi, un es saku, mana problēma ir tā, ka es naktīs eju pie leduskapju nēdu. Vai mana problēma ir tā, ka es neieturu gavēni? Tā ir mana problēma. Un man ir vajadzīgs lietot manu apziņas gaismu. Un man ir vajadzīgs daudz ko dzirdēt un daudz ko mācīties. Un kādam varbūt man no malas tas ir jāpaskaidro, lai es saprastu, ka tā nu galīgi nav problēmas sakne. Drīzāk varbūt sekas. Bet kas ir tas, kas manī notiek? Un redziet, šie senie cilvēki, šie senie dvēseļu kopēji sacīja, ka mums ir nepieciešams šis sevis izzināšanas mirklis. Un es tur sacīju, tur ir kādas četras stadijas, es vienkārši īsumā viņus nosaukšu, lai jūs saprastu, kā tas ir, ka tas gaismas stars spiežās dziļi iekšā, un ka tu pamazām sāc redzēt to, ko tu līdz šim neredzēji, un tev tiek palīdzēts ieraudzīt lietas mazlietiņ dziļāk un mazlietiņ īstāk. Tā pirmā stadija, ka cilvēks dzīvo vispār bez refleksijas, es vienkārši esmu tāds, kāds es esmu, Viņš pat neuzdod sev jautājumu, vai tas ir labi vai nav labi, vai tām vajadzētu tā būt vai nevajadzētu tā būt. Viņš ir pilnībā iekšā savā dzīvē un vienkārši viņu dzīvo. Tur kāds blakus, tur zini, gandrīz galu ņem, bet tas nekas. Es vienkārši turpinu dzīvot, jo es īpaši neesmu nodarbināts ar šo jautājumu, ka kaut kas manā dzīvē nav kārtībā. Tad parasti man vajag ietriekties kādā betona sienā un apstāties. Un tad es saprotu, ka paga, tā lieta nav tik vienkārša. Un tad es nonāku pie otrās stadijas, ka cilvēks sāk apzināties ārējas aplamības, kuras viņš savā dzīvē ir darījis. Es esmu iekūlies ķezā, jo, lūk, es esmu izdarījis kaut ko nepareizi. Piemēram, ir cilvēki, kuri sacītu, jā, nu, tas, kā es vakar piedzēros un tur, zini, paliku grāvī, nu, īsti labi tas nebija. Nu, līdz šim es normāli dzēru, nu, tas tā vispār neuzdevu jautājumu par to, bet, nu, es tā sāku saprast, nu, īsti labi, nu, tik drausmīgi dzert nevajag. Un es sāku domāt, man vajadzētu bišķi samazināt. Man vajadzētu dzert bišķi mazāk vai bišķi retāk. Un tas ir brīdis, kad manī pamostās refleksija. Es sāku domāt, paga, es esmu iekūlies ķezā, man kaut kas ir pie manis jāmaina. Bet cilvēks vēl ar vienu nesaprot nedz lietas patiesos apmērus, nedz patiesos cēloņus, viņš paliek pie šī ārējā uzskaitījuma. Tad trešā stadija ir, ka cilvēks sāk apzināties, ka šī konkrētā darbība, kurai viņš ir ļāvies vai nav ļāvies, liecina par kādu spēku vai kustību vai virzību viņa dvēselē. Un tā bija lieta, ko tūkstnešu tēvi un vēlāk viduslaiku dvēseles kopēji mācīja cilvēkiem ieraudzīt. Viņi teica,
nekad nepieķeries pie grēka augļiem, nekad nepieķeries pie tā, ka tu vienkārši, nezinu, daudz ēdi un tāpēc esi resns palicis. Mēģini saprast, ka tu noēdi tur kaut ko vairāk. Tu ar tā ēšana ir tikai ārējais simbols. Skaties dziļāk par to. Mēģini saprast, ka visas tās aplamās ārējās darbības un rīcības ir tikai signāls, ka tavā dvēselē ir kaut kāda problēma. Tev kaut kas patīk, tu kaut ko kāro, tev ir kaut kāda dvēseles sajūta. Un tas ir brīdis, kad cilvēks jau sāk saprast, ka manī laikam ir, teiksim, tas alkohols priekš manis ir problēma, kad nav tikai runa par to, ka man tur tā kaut kā vienkārši jāsamazina kaut kas ir, bet ka tas ir kļuvis man par problēmu. Es sāku saprast, ka manu dvēseli kaut kas ir savaņģojis. Un tikai ceturtā stadija ir brīdis, kad cilvēks sāk apzināties, ka aiz šīs viņa tieksmes, kas viņam ir likusi darīt kaut ko nepareizu, aiz patikšanas vai riebuma, kas viņā ir, tur slēpjas kāds spēks, kas darbojas pretēji manām interesēm. Un šis bija tas līmenis, ko sanie dvēseļu kopēji mēģināja ļoti ātri, cik tas ir iespējams ātri cilvēkam iedot. Viņa teica, apzinies vienu lietu. Ja tu gribi godīgi saprast to, kas tevī notiek, atceries vienu lietu. Stāst nav par to, ka tu vienkārši dari kaut ko nepareizi. Un stāst arī nav par to, ka tev kaut ko gribās, ko tev nevajadzētu gribēties. Bet tev ir jāsaprot, ka aiz visām tām lietām, kuras tev gribās, ko tev nevajadzētu gribēties, vai ko tev negribās, ko tev vajadzētu gribēties, aiz visām tām lietām stāv spēki, kuri objektīvi tev ir jāierauga, jo tie ir tavas dvēseles mocītāji, kuri tevi moca. Un kamēr tu viņus necelsi gaismā un nezinās, ko ar viņiem darīt, ar tevi ir ļoti liels problēmas. Jo tu īstenībā nesaproti, par ko es stāstu. Šai brīdī atkal es gribētu pasvītot vēl vienu lietu, ka šis senais priekšstats par šiem svešajiem spēkiem, kas mūsos mājo, ja mēs atkal korekti to saprotam, bija gana atbrīvojošs un cerību dodošs priekšstats. Viss šeit ir atkarīgs no mūsu pasniegšanas veida, jo tā ideja apmēram tāda, draugi, ka tad, kad es sāku apzināties un izgaismot šo spēkus, kas manī mājo, mazinās manas bailes no šiem spēkiem un arī mana fatālisma sajūta, ka es esmu pilnībā tiem pakļauts, un sākas iespēja dzīvot vienu apzinātāku un līdz ar to spēcīgāku dzīvi. Tātad viss trakākā lieta, kas mums ir tāda daļēja sevis pazīšana. Un es jums garantēju, ka tā mums visiem ir lielākā problēma. Ja es nezinu, ka man ir problēmas, es esmu laimīgs, jo es vienkārši nezinu, ka man viņas ir. Bet ja es zinu, ka man viņas ir, bet es nesaprotu, kas tur īstenībā notiek, es cīnos pret kaut ko, ko es nesaprotu. Un šī lieta senajiem dvēseļkopējiem likās ārkārtīgi svarīga. Un tāpēc tas bija ļoti dziedinoši, kad... Nu, jau pirms gandrīz 2000 gadiem, nē, bet, nu, jā, 11 gadsimtiem. Pontas Evagrīs, pie kura jūs droši vien vēl atgriezīsieties rīt, un kas ir arī pieminēts izdales materiālos, Pontas Evagrīs, viens ļoti izcils teologs un tūkstnešu askēts, viņš bija cilvēks, kurš deva pirmo šo dvēseles mocītāju karti mūsu rokās. Viņš teica, ja tu gribi saprast, kas tevi notiek, tev ir jāzina, ka katrā cilvēkā, un tagad es gribētu ļoti pasītot, katrā cilvēkā ir vismaz kādi, nu kā viņš to rēķināja, 8 līdz 9 mocītāji, kuri to dvēseli visu laiku kropļo. Visu laiku kropļo veidu, kā mēs uztveram pasauli, visu laiku kropļo veidu, kā mēs reaģējam uz pasauli. Un kamēr tu nesapratīsi, ka tie ir spēki, kuriem ir dziļi vienalga, kas ar tev notiek, un ka tie ir jāuztver drīzāk kā viens objektīvs lielums, ar kuru tu cīnies. Nevis tu domās, ka tas ir vienkārši tavs izvēles jautājums. Kamēr tu to nesapratīsi, visa tava garīgā dzīve būs uz smiltīm un ārkārtīgi nestabila, jo tu mēģināsi to visu atrisināt ar vienīgo instrumentu, kas tavā rīcībā šobrīd ir, gribas spēku. Un tas ir viens no visšvakākajiem instrumentiem, kāds mums vispār ir. Cilvēks, es saņemšos. Es pārvarēšu šo lietu.
Kādas muļķības? Tu nesaproti, pa ko tu runā, ja tu tā domā. Un tāpēc tas, ko Pontus Evagrīs izdarīja no tāda šodienas skatu punkta, tas bija, protams, tikai pirmais un daudzajādā ziņā nepilnīgais skatījums, tāda savu veida garīga intuīcija attiecībā par to, kas mūsu dvēselē notiek. Un es šeit gribētu pasītot vēl vienu lietu, ka pieminētā mācība par 8 vai 9 dvēseles kaislībām, pie kuras mēs vēl, kā jau teicu, atgriezīsimies, ko ir svarīgi pasvītot, vienkārši nu, tā garā mejot, es gribētu to tā izcelt, vai ne? Tā nav Bībeles atklāsme. Tas nav tā, ka Martai evaņģēlijā rakstīts, ka mums ir 9 kaislības. Ja? Tā ir mūsu cilvēku teorija, tā laika valodā izteikta, mēģinājums objektīvi izfiltrēt un kaut kādā valodā ietērt šo garīgo pieredzi un sajūtu, ja tā drīkst teikt, kāda Evagrijam bija attiecībā par to, kas mūsu dvēselē notiek. Tātad, ko Evagrijs māca, ir, ka katram mūkam ir jāzina, ka viņa dvēselē darbojušie mocību avoti, kuri rada ciešanas un noved pie grēka. Un katra mūka, tātad nu, garīgā ceļa gājēja uzdevums, ir šos mocību avotus iepazīt, mācīties izprast to darbību, atpazīt simptomus un tieši tāpēc atrast efektīvas metodes, kā mēs ar šiem spēkiem varam cīnīties. Un tagad vēlreiz gribu pasītrot, draugi. Ja mana problēma ir tikai tā, ka man vajadzētu ar gribas spēku izdarīt pareizas izvēles, tad mana metode ir apmēram tāda, nu, kā sev pielikt pie spoguļa zīmīti, vai ne, lai es atceros izdarīt pareizo izvēli. Bet es apstraužu ar tām zīmītēm visus savus spoguļus, visus savus leduskāpjus, visu, kas man ir, un es vienalga to nedaru, tāpēc, ka man negribās, vai otrādi. Un tanī brīdī es saprotu, ka man ir bijis pārāk labs skatījums uz sevi, pārāk nenopietns skatījums uz problēmu, tā visa rezultātā mana metode cīņā ar šo problēmu nav bijusi efektīva. Un es domāju, Kaspars mums svētdien pastāstīs par dažām patiesi efektīvām metodēm, kā mēs varam ar mūsu dvēseles kaislībām cīnīties. Un šīs metodes ir stipri atšķirīgas no tā, kā mēs to darītu, ja mēs nepazītu, par ko ir runa. Tā ir viena lieta. Otra lieta, tas, ka Evagrīs izdalīja precīzi 8 vai 9, tātad fiksētu skaitu šo kaislību, liecina par vēl vienu lietu. Tur gan Linards būs vairāk eksperts un pastāstīs no savas puses savu eneagramu to, bet tas, ka Evagrīs runāja par 8 vai 9 kaislībām, liecina par to, mīļie draugi, un to es gribētu no savas puses pielikt klāt, ka stāsts nav tikai par audzināšanu. Dvēseles kaislības, dvēseles mocītāji nerodās no vecmāmiņas kļūdainajiem gājieniem manas bērnības agrīnajās fāzēs. Bet šīs kaislības ir kaut kas, kas ir raksturīgs katram cilvēkam. Torlaik viņiem nebija citas valodas, kā to pateikt. Viņi teica, tie ir tādi mocītāji, kas mūs moca, passion, tādi pasio, tie ir tādi, nu, kas rada grūtības. Bet tātad tas nozīmē, ka mēs runājam par zināmām konstantēm cilvēka uzbūvē, kuras tiek ārējo apstākļu aktivizētas noteiktos brīžos un veidos, bet kas nav šo apstākļu radītas. Un kāpēc es to jums stāstu? Jūs esat jau noguruši, nu piedodiet, bet tā ideja. Es jums stāstu vienu iemeslu dēļ, draugi. Ja tas nav audzināšanas rezultāts, ja tā nav akcidence, latviski izsakoties, ja? Respektīvi, ja tas nav kaut kas, kas ir nejauši, mums vienkārši klāt. Pienācis kā lieta, kas var būt un kas var nebūt. Ja tas tā ir, tad mūsu metode cīņā ar šo lietu ir radikāli atšķirīga no metodes, kas saka, ka tā ir akcidents, respektīvi, ka tā ir lieta, kas varētu arī nebūt. Tādā gadījumā mēs viņu vienkārši noņemam nost. Un mums viņa vairs nav. Bet tā Evagrī ideja ir, ka tu nevar noņemt nost to lietu. Tā lieta tevī ir. Būs. Un neko nepaliks. Bet tu var iemācīties ar viņu tikt galā. Bet lai tu varētu iemācīties ar viņu tikt galā, tev viņu ļoti labi jāpazīst, un ļoti labi jāzina, no kurienes viņi rodas un ko viņi grib no tevis panākt. Arī vislabākais cilvēks, kurš ir saņēmis ideālu audzināšanu, es nezinu, kas tas ir, bet nu pieņemsim, ideālu audzināšanu sevī nes visas šīs 9 kaislības. Visas 9 viņš sevī nes.
Un Linārds jums vairāk pastāstīs, kā tas ir tajā aplī, mēs tur visi rutējam. Un tajā pašā laikā, protams, mums katram ir savi smaguma punkti, maigi izsakoties un savas problēmas. Bet mums ir visas deviņas. Es gribu ļoti jums to uzsvērt. Nav tā, ka viens ir lepns un otrs savukārt ir ēdelīgs. Abi divi ir gan lepni, gan ēdelīgi. Tikai viens vairāk ir lepns un otrs vairāk ēdelīgs. Labi, nu tas tā. Kas tad ir šīs deviņas kaislības? Pavisam īsi izskriesim tām cauri tomēr. Evagrīs, tātad viņš aprakstīja šīs kaislības, skaidrojot to, kā iedzimto grēku. Starp citu, mēs to skaidrot pavisam savādāk. Mēs mūsdien pasaulē visu skaidrom zinātniski, un mēs zinātniski došiem skaidrot to, kā mūsu evolūcijas, mūsu līdzinējo dzīves periodu, mūsu bioloģijas, mūsu uzbūves blakus efektus. Bet ko tad Evagrīs konstatēja? Viņš teica, mums ir deviņas lietas, kuras mūs moca, kuras liek mums justies slikti, un kuras liek mums darīt muļķības, kā rezultātā mēs jūtamies vēl sliktāk, un mēs vēl vairāk daram muļķības. Un tā uz priekšu. Deviņas lietas. Es tagad pieturēšos strikt pie Evagrī. Linārds bišķi koriģēs un uztaisīs vislabāk, bet es tiktu pie Evagrī. Pirmā lieta – rīība. Nu labi, pateiksim tādā maigākā vārdā – nepiesātināmība. Patīk garāks vārds. Garāks vārds ir pieklājīgāks. Nevis tu esi rīma, bet tu esi nepiesātināms. Kas te ir runa? Runa ir par to, ka Evagrīs sacīja, mums vienmēr gribās baudīt, mums gribās labi paēst, mums gribās labi izgulēties, mums gribās labi justies. Un kā mēs lūdzu runāsim, tas ir ļoti saprotami, bet viņš saskatīja, ka tā ir viena lieta, kas mums nemitīgi sagādā problēmas, ja mēs nedabūjam to komfortu un to baudu, ko mēs gribam dabūt. Otra lieta ir iekāre. Vai tā tad, nu, seksuālā ziņa, viss, kas saistīts ar tieši šo iekārs aspektu. Trešā lieta – mantrausība, tā tad vēlme uzkrāt lietas, dabūt vēl vairāk nekā man ir. Katram mūkam bija kaut kas dārgs. Kaut arī mans viens striķītis, kas palicis pēdējais, vai ne, ja tev atņem tavu pēdējo striķītu, es diktīgi niknas. Mēs esam krājēji, mēs vācam mantas, mums tas ir vienmēr, un lai cik mums būtu daudz mantas, un lai cik liela būtu mums alga, mēs vienmēr domājam, bet varētu būt vēl mazliet vairāk. Ceturtā lieta ir skumjas, nomāktība, nepārtraukta fokusēšanās uz slikto. Piektā kaislība vai mocītājs ir dusmu un agresijas impulss mūsos, dusmas. Sestā lieta – nemiers vai haotisms. Pats Evagrīs to apzīmē ar vārdu akedija, kas ir tāda nu, ļoti grūti tulkānojama lieta, kas ir tāds apnikums. Tas nozīmē, piemēram, akedija iestājās mūkam, tad, kad viņš jau ilgu laiku bija tūkstnesī bijis, un viņam sāk likties, viņam sāk viss krist uz nerviem, viņam nekas vairs nepatīk, viņš sāk domāt, ka blakus klosterī tur dzīvo svēti ļaudis, un es te mocos, un tā tālāk. Viņš grib kaut kur iet, viņš grib visiem stāstīt par Jēzu un tā tālāk, vai ne, un negrib sēdēt savā cellē, jo viņam tā cella ir līdz kaklam. Tātad es ir šis nemiers un neapmierinātība un haotiskums. Un tad trīs lietas, kas ir vairāk vai mazāk saistītas ar mūsu jau tādiem augstākajiem dvēseles spēkiem. Slavas kāri, vai pareizāk sakot, nodarbinātība ar savu statusu cilvēku priekšā mūsdienu valodā izsakoties, bet tad slavas kāri. Astotā lieta – skaudība, nemitīga sevi salīdzināšana ar citiem un sajūta, ka citi ir pilnīgāki. Un visbeidzot – lepnība, vai tātad vēlēšanās sev ierādīt īpašu vietu un tātad nu, uzskatīt sevi par gudrāku un pareizāku un zinošāku nekā vispārējie cilvēki. Rīība, iekāri, mantrausība, skumjas, dusmas, nemieras, slavas kāri, skaudība un lepnība. Vēlākajos gadsimtos vēstures gaitā šis saraksts tiek dažādi revidēts. Piemēram, katoļu baznīcā no deviņām kaislībām mēs nonākam pie septiņiem nāves grēkiem, kas, starp citu, manā vērtējumā ir ļoti neveiksmīgs mēģinājums visu šo lietu, ko mēs tev mēģinam aprakstīt, reducēt uz mūsu morāles defektiem. Runa nav par grēkiem.
runa ir par mūsu dvēseles problēmām. Kā mēs varētu to skaidrot šodien? Un es vienkārši došu jums dažas idejas pašā noslēgumā pie katras no šīm lietām, lai jūs saprastu, kā varbūt mēs kā šodien cilvēki varam uz šo lietu paskatīties. Un es šeit atsaukšos uz vairākiem autoriem, bet ja jūs gribat izlasīt gandrīz visu, ko es teikšu, jūs varat ņemt vienu autoru. Ir tāds Mihais, Csikszentmihalyis, tā viņam uzvārds dīvains, viens diezgan slavens psihologs. Viņa slavenākais darbs ir The Flow, vai plūdums, vai plūsme, vai vilkme, kur viņš runā par mūsu iekļaušanos, mūsu dzīvē un darīšanu, kaut kā tādu darīšanu, kas mūs energizē. Bet viņam ir viens darbs, kas saucās The Evolving Self, tātad attīstošais vai evolucionējušā patība vai evolucionējušā personība vai persona. Un šajā darbā, mīļie draugi, tā kā es viņu paņēmu rokās, viņš ir diezgan sen rakstīts, bet, kad es viņu paņēmu rokās, šis darbs sastāv no divām nodaļām, no kurienes mēs nākam, kur mēs ejam, divām daļām, tā jāsaka. Nu, to, kur mēs ejam, to es neizlasīju vēl, bet es izlasīju to, no kurienes mēs nākam. Un ziniet, kas man bija liels pārsteigums, šis cienījamais psihologs, kurš tiešām pasaules slavens, atsaucoties uz dažādiem autoriem un antropologiem un vispārējo, ko viņš tur dara, viņš apraksta viņaprāt galvenās problēmas, kas mums ir ar šīs pasaules uztveri, kuras viņš, būdams 21. Gadsimta psihologs, protams, saista nevis ar dēmoniem vai dvēseles mocītājām, kaislībām, bet saista, kā jau es sacīju, ar mūsu evolūcijas pārpalikumiem. Nu, tas ir kā mūsdienu zinātni to aprakst. Viņi saka, mēs visi esam nākuši no laikmetiem, kad mēs dzīvojam citā vidē, un tur mēs esam izstrādājuši, zināmas prasmes, iemeņas, kas automātiski mūsos notiek. Un es jums vienkārši nosaukšu, kā viņš aprakstīja šos automātiskos mehānismus. Un paklausieties, vēl piedodiet, ka es jūs tik aizturu te. Bet es ceru, ka jūs vēl varat izturēt. Tā doma tāda. Šie manis pieminētie tagad, ko es uzskaitīšu mehānismi, viņi nedarbojas mūsu interesēs tādā nozīmē, ka viņi nedarbojas mūsu personības interesēs. Tie no jums, kas esat kādreiz nākuši uz meditācijas vakariem, un arī droši vien, man liekas, mans kolēģis Kaspars savās lekcijās bieži vien to stāsta, ka mūsu gēni, ja tā var teikt, vai mūsu bioloģija nevienmēr ir mūsu sabiedrotais. Līdz zināmai robežai jā, bet pēc kaut kādas robežas mūsu gēni sāk strādāt pret mums. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka mūsu gēni liek mums ēst, piemēram. Nu, normāli. Ja viņi mums nelikt ēst, mēs taču nebūšam neēst, vai ne? Pirmkārt, mums būtu laiks iekonomēts un vispārējais. Mēs varētu neēst, mēs aizat bojā. Mums ir vajadzīgs ēst. Bet tā, ka mēs ēdam jau stipri pa daudz, un mēs vēl nav gēdam, tad mēs sākam saprast, ka mūsu gēni vairs nav mūsu interesēs. Viņi vienkārši, tā ir vienkārši programma, kura vienkārši saka, tev vajag ēst. Vai, piemēram, mums ir programma, kas saka, tev vajag vairoties. Nu, vienkārši ejam un vairojamies, vai ne? Un nu, kas var iebilst pret tādu labu programmu, ja? Bet tai pašā laikā mēs saprotam, ka līdz zināmai robežai tas viss ir kārtībā, bet pēc tās zināmās robežas tas mums sāk traucēt. Ko šis Mihais, Csikszentmihalyis raksta? Kas determinē mūsu dvēseli? Viņš, un ziniet, es biju pārsteigts, viņš nosauca 8 lietas. 8 līdz 1 palika pārjā, bet es tad domāju, ka tur var sakombinēt, jūs līdzās redzēsiet. Viņam bija cits skaitījums, viņš mazliet sādāk skaita. Viņš saka, pirmā lieta ir, ka mūsu smadzenes ir tā būvētas, ka mēs esam mūžīgi neapmierināti ar to, kas mums ir. Tā ir tā viņa doma. Viņš atsaucās uz Faustu un uz tādām lielām lietām, jūs zināt. Bet viņš saka, tas nozīmē, ka mūsu iekšējā pasaulē tā būvēta, ka mūsos ir impulss, kas liek mums nemitīgi tiekties pēc jauniem un jauniem ieguvumiem. Visa mūsu iekšējā pasaule ir tā veidota, ka cilvēkam ir grūti palikt mierā un samierināties ar to, kas viņam ir. Mūsu motivācijas sistēmas neļauj mums apstāties. Mums nav kaut kāds dabisks pietiek brīdis. Un tas ir interesanti. Ja vien mēs neesam iemācījušies ar šo sistēmu, kas mūsos ir strādāt, un tas attiecās uz visu tālāko, ko es teikšu tieši tāpat,
ja mēs neesam iemācījušies ar to strādāt, tas nozīmē, ka mēs gribēsim vēl un vēl un vēl. Un viņam bija ļoti labi piemēri par to, kā piemēram cilvēks saka, nu es gribētu lielāku algu, vai ne? Un tad viņš, teiksim, saņem šo algas pielikumu, bet, protams, viņam ir pamaz, jo viņš varētu saņemt vēl vairāk, un viņš varētu izdarīt vēl vairāk, un viņš varētu vēl vairāk censties kaut ko savā dzīvē darīt. Un viņš saka, ziniet, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka ja mēs nemākam ar šo dabisko, automātisko, kā viņš to skaidro, evolucionāro procesu mūsos strādāt un saprast, kas tas ir, tad mēs visu savu mūžu būsim neapmierināti ar to, kas mums ir. Un tas Fausta piemērs, jūs atceraties, bija, vai ne, ka viņš bija tik gudrs, un viņš bija tik daudz sasniedzis, ka viņam nekas vairs neapmierināja, un tad Mefistofels teica, nu es te tev tur iedošu visas labās lietas. Un sākumā Fausta turējās, baigi turējās. Viņam ļoti labi izdevās sacīt, ka tas viss, kas viņam tiek Mefistofeļu piedāvāts, nav pietiekami labs. Un tam man bija jādomā par to, ko, piemēram, Eva Grīze sauc par mantrausību. Par šo te nemitīgo vēlmi, ka man nav pietiekami. Un jūs saprotat, kas ir tā ideja? Tas nav jūsu audzināšanas dēļ. Tas nav tāpēc, ka jūs esat slikti cilvēki. Tas nav tāpēc, ka kaut kas ar jums nav kārtībā. Tā ir lieta, kas vienkārši mūsos ir. Bet ja mēs viņai pārāk ļaujamies, ja mēs nezinām, kas viņa ir, un kad viņa ir jālieto, un kad viņa nav jālieto, tad viņa sāk pār mums valdīt. Otrā lieta, ko cienījamais psihologs piemin, viņš saka, mums traucē mūsu smadzenēs spontāni veidojošais haoss. Un viņš raksta veselu nodaļu par to, kā pētījumi rāda, ka cilvēka domāšanas procesiem, lai tie varētu sakarīgi notikt, ir nemitīgi vajadzīgs ārējs stimuls. Ja cilvēki, piemēram, ieliek tumšā telpā, kur nav nekādas ne skaņas, ne redzes impulsa, tad vienā brīdī viņam sāk rādīties halucinācijas, un cilvēks ir dziļi nelaimīgs, tāpēc, ka viņa iekšējais process sāk nobrukt. Un tas ir interesanti, ko daudz cilvēku novēro, ka tieši tad, kad mēs paliekam vieni, un it kā mēs varam darīt jebko, tieši tanī brīdī mūsos sākās milzīga iekšējais spriedze. Un dīvainā kārtā, tad, kad mums ir, piemēram, jādara kaut kāda konkrēta lieta, ko kāds mums vienkārši pieprasa, tas ļauj mums varbūt pat justies labāk, jo tas mūsu iekšējās domas sakārto. Ļoti daudz cilvēku atnāk mājās, pirmais, ko viņi darīja, ieslēdz televizoru, kāpēc, ka šis ārējais informācijas avots palīdz sakārtot manu iekšējo haosu. Ja man iekšējo haosu nekas nelīdzsvaro, tad vienā brīdī es sāku neizbēgami nodoties iekšējiem haosam. Un tad man bija jādomā, ka šie tūkstneši mūki to bija ļoti labi pamanījuši ar šo akedie, ar šo kaislību, kas sacīja, ka principā vienalga, kur tu esi, kaut kādā brīdī tavā apziņā ieplūst pretējas domas un impulsu, kā rezultātā tu esi neapmierināts ar to. Trešā lieta, ko psihologs min, viņš saka, mūsu smadzenes ir būvētas tā, ka viņas automātiski vairāk vai mazāk, tad, kad mēs ļaujam sev brīvi domāt, viņās prātā, mūsu prātā nāk galvenokārt ļaunas, drūmas un bēdīgas domas. Un atkal, tas nav tāpēc, ka mēs esam slikti cilvēki vai slikti audzināti. Viņš saka, tas ir tāpēc, ka mūsu līdzšinējā pasaulē, kurā mēs esam dzīvojuši, mums nemitīgi ir bijis svarīgi, saulaicīgi pamanīt to, kas mūsu dzīvē ir nepareizs un aplams, un tas nozīmē, ka mēs automātiski aizdomājamies pie visādiem sliktiem scenārijiem nonākam, un mēs nevilšus, negribot, bez jebkādas mūsu apzinātas līdzdaļas, mēs varam nonākt pie tā, par ko runā Eva Grīze, mēs sākam nodoties skumjām un bēdām, apcerot visu to, kas mums nav, un visu to, kas mums dzīvē trūkst, un visu to, kas mūsu dzīvē ir slikti. Tev atliek vienkārši apsēsties un nedomāt ne par ko, lai tu automātiski sāk domāt par visādām neiedzīvām, kas ir notikušas un kas varētu notikt. Un tas ir tik dabisks process, ka ja tu nezini, ko ar viņu darīt, tad viņš tev lēnām pārņem, un cilvēks sāk sev žēlot, un cilvēkam beigās liekas, ka viss viņa dzīvē ir slikti. Ceturtā lieta, viņš saka, mēs visi tiecamies pēc baudījuma, un šī lieta ir tā, ko es domāju, ka Pontis Eva Grīze vairāk vai mazāk būtu mēģinājis aprakstīt ar šo jēdzienu
Rība. Jums patīk noteikti šis te vārds rība. Kāpēc tieši rība? Tā doma viņam ir tāda, ka viņš saka, iedomājieties, mūsu smadzenes ir tā būvētas, ka mums ir lietas, kuras mums sagādā baudījumu. Vai tā būtu tā pati pieminētā ēšana, vai tā būtu gulēšana, vai tā būtu jebkāda cita lieta. Viņš saka, bet tas, ko mēs nezinām un nesaprotam, ir, ka tas baudījums mums tāds ir tāpēc, ka tas mudina mūs darīt lietas, kuras kādreiz priekš mums kā dzīvām bioloģiskām būtnēm ir bijušas labas un pareizas. Mēs esam gājuši pa stepi, un mums tur, mēs esam atraduši ēdienu, pareizā stratēģija ir bijusi apēst viņu. Un tad jau redzēs, kas notiks tālāk. Tu uzkrāji savu rezervas, vai ne? Mūsdienās tā vairs nav, bet šis mehānisms mūsos darbojas. Un tas nozīmē, ka viena no galvenajām lietām mums ir jāiemācās, ko man darīt ar situācijām, kad man kaut ko gribās un man sagādā baudu kāda lieta, kura īstenībā priekš manis nāk man pa ļaunu. Un atkal tas ir dabisks process. Un man te nāk prātā tā tad jā, jau manis pieminētā, šī te rība vai ēšana. Piektā lieta, viņš raksta veselu nodaļu par stresu, spriedzi un mūsu hormoniem, kur viņš vienkārši ekscelenti aprakst tieši to pašu, ko Poncevagrīs aprakstītu zem jēdziena dusmas. Viņš runā par to, ka mūsos ir dabiskas reakcijas pret lietām, mēs gribam iekarot savu vietu zem saules, un tas ir saistīts atkal ar tiem procesiem, kam mēs esam kā cilvēki un cilvēce gājuši cauri. Un tas nozīmē, viņš saka, ka līdz pat tādai pakāpē tas notiek, ka tas, kas ir manā ārējā dzīvē, tas notiek ar mani ārējā dzīvē, tas ietekmē to, kā es tīri iekšēji jūtos un funkcionēju. Un es neiešu tajā iekšā, es esmu ļoti daudz laika jau pārtērējis. Bet tātad ideja, skatīsimies uz šo jautājumu par stresu, par spriedzi, atkal kā uz mūsos iedibinātu mehānismu, kurš vienkārši strādā. Sestā lieta viņam ir gēnu impulss vai tātad šī seksualitāte. Viņš runā par to, ka tas ir mūsos iebūvēts mehānisms, kuram ir sava likumsakarība, un vēl te mēs iedomājamies, ka tas ir saistīts ar audzināšanu vai kaut ko tamlīdzīgi, tas mūsos ir iebūvēts daudz dziļāk, nekā mēs to domājam. Septītā lieta ir kultūras impulss. Viņš saka, tas nozīmē to, ka mūsos ir dabiska vajadzība dabūt atzinību no citiem cilvēkiem. Iedomājieties, nu precīzi tas, ko Poncevagrīs saka ar šo slavas kāru. Mums ir vajadzīgi dabūt atzinību no citiem cilvēkiem. Tas ir veids, kā mēs integrējamies sabiedrībā. Ja mums būtu vienalga, ko citi par mums domā, mēs ar viņiem iespējams nemaz nekomunicēt, un līdz ar to tas mums nāk par ļaunu. Tāpēc tas mums ir iebūvēts. Mums ir svarīgi citu cilvēku viedoklis, mēs par to cīnāmies. Un visbeidzot, astotais punkts ir tas, ko viņš sauc par personības impulsu, proti šo vēlmi sevi nolikt visa centrā. Etnocentrisms, ja esat dzirdējuši šādu vārdu, vai tātad šī sajūta, ka es zinu labāk, ka mūsu rase ir labāk, ka baltie cilvēki ir labāk nekā nebaltie, vai otrādi, ka šis etnocentrisms ir raksturīgs pilnīgi visiem cilvēkiem. Un jūs zināt, ka, piemēram, melnādai no vidū ir tāda teorija, ka viņi ir saules cilvēki un mēs esam ledus cilvēki, vai ne? Un viņi nāk no saulainās Ēģiptes un mēs nākam no kaut kādiem brikšņiem. Katrs mēģina kaut kā pamatot lietas. Nu, normāli cilvēki tā nedomā, ne uz vienu, ne uz otru pusi, bet tas jau ir liels sasniegums. Etnocentriskums, tas, kā es domāju, tas, kā es jūtu, tas, kāds es esmu, tas ir vienīgais pareizais veids, ir tas, ko Poncevagrīs sauc par lepnību un lepnības kaislību. Izlasiet viņu, piedodiet. Pēdējās piezīmes pašiem izturīgākajiem. Ko tas viss nozīmē? Tas nozīmē, ka mēs esam aicināti iegūt realistisku skatījumu mums katram attiecībā uz sevi, un es jūs šodien šovakar aicinu šo dvēseles dziedināšanas procesu saprast, nevis kā lietu, kur es atrocīšu savus piedūknes, un es tūlītās visus lietas atrisināšu, un mani nebūs vairs lepnības, un mani nebūs vairs slavas kārs, un es vairs nezināšu, kas ir rīība. Nē! Tāpēc, ka mums tas viss ir vajadzīgs, tas ir tas trakums. Tas mums viss ir vajadzīgs. Tā problēma ir, ka kādā brīdī tas sāk pār mums dominēt, un mēs sākam ticēt šiem mūsu dvēseles mocītājiem, ka tie ir tie, kas mums dos laimi. Ka jo es vairāk ēdīšu, jo laimīgāks es būšu, jo vairāk es būšu slavens, jo laimīgāks es būšu. Un tā ir mūsu lielā problēma. Bet tas nozīmē vēl arī to, ka mēs nevaram, draugi, no šīm kaislībām atbrīvoties.
Es te izstāstīšu pēdējās minūtes. Izstāstīšu to, ka man kāds kolēģis dārgs, ne no mūsu kolēģiem, no citiem kolēģiem, reiz rīkoja vienu semināru, kurā viņš izdzīšot ļaunos garus. Izdzīšos ļaunos garus, brīnišķīgi. Labi. Un tagad pēkšņi viņš saka, ka cita starpā viņš varot izdzīt arī slinkuma garu. Un es domāju, vau, tas ir kaut kas, kas man arī interesē. Un pēc tam es tikai domāju, babāts, kā mēs esam nonākuši, cik tālu mēs esam nonākuši, draugi. Mēs tagad iedomājamies, ka mēs iedzimto grēku varam izdzīt. Tas nav iespējams. Mūsu vēlme sevi palutināt paliks ar mums līdz kapa galam. Mūsu vēlme atpūsties paliks līdz kapa galam, un mums viņa ir vajadzīga, mīļa draugi. Un tāpēc, noslēgumā, kaislība ir labs vārds, vai mocīšana, ir labs vārds, jo tas mums raksturo to, ka tā ir mūsu dvēseles process. Dēmons ir labs vārds, tāpēc, ka tas raksturo, ka tas ir spēks, kas nevienmēr ir mūsu interesēs. Starp citu atcerieties, ka grieķi ar dēmoniem nesaprat ne tikai kaut ko sliktu, bet nu tas tā. Bet, kas ir tas interesantais, nevar tos dēmons izdzīt, un nevar arī tās kaislības izārstēt. Tas nav tas stāsts. Stāsts ir par to, pazīsti sevi, redzi, kas tevī notiek. Un tad, ja tu to redzēsi, tu atradīsi īstās metodes, ar kurām tu vari šos dvēseles mocītājus turēt piespiestus pie zemes, kā tajā slavenajā ikonā, kur Georgs, slikts pieskaņš šim vārdam, bet svētais Georgs vai svētais Jūris ir piedūris ar savu šķēpu pūķi pie zemes. Un pūķa galva skatās, jūs zināt, pūķis nekad nav beigts. Pa galam, pūķis skatās viņam virsū, bet viņš ir piedurts pie zemes. Un tā ir tā ideja. Mūsos ir spēki, kuri mums ir jāatpazīst un jāmācās ar viņiem strādāt. Neatkarīgi no mūsu pagātnes, Dievs aicina mums ar viņiem strādāt. Un mēs tuvākajās dienās mēģināsim saprast, kas ir tie mehānismi, ar kuriem mēs to varam izdarīt.